visā Latvijā lielā talka šogad ir 25. aprīlī, bet mums Kuldīgas novadā ir pasākums Palu šovs Lido zivis Kuldīgā. Līdz ar to lielo talku mēs organizējam nedēļu iepriekš, kas jau norisināsies jau šīs nedēļas nogalē. Viss ir aicināti, tā kā sakop ne tikai savu pagalmu, bet arī paskatīties publiskās teritorijas, ja, kur ir nepieciešams savākt atkritumus. Var pieteikt talkošanas vietas man, tā kā Dacē Jansonē, vidas speciālistei, zvanot pa tālruni 270254 23, vai sūtot uz e-pastu dac.jansone@kuldiga.lv. Piesakot talkas vietu, tad arī ir iespēja saņemt talkas maisus, kuri šogad ir zilā krāsā. Un pēc arī svarīgi pēc tam noziņot savākto maisu, tā kā atrašanās vietas, lai pēc tam viņus varētu savākt un nogādāt uz poligonu. Iedzīvotājs aicinam pieteikties pagastu pārvaldēs arī interesēties par talku norises vietām, kā arī talku maisus var saņemt zvanot SIA Kuldīgas komunāliem pakalpojumiem dispečerei Dacē Drehovai pa tālruni 633-22-380. Šogad lielās talkas tā kā vadmotīvs ir pastāvējis, kas pārvērtīsies. Tā kā aicināt katram pielikt roku, lai Latvija būtu tīra un skaista. Kuldīgas novadā aicināt cilvēki talkot 18. aprīlī, pieteikt talkošanas vietas, kā arī maisus jau var saņemt no 13. aprīļa. Un interesēties var SIA Kuldīgas komunālajie pakalpojumi maisu saņemšanai. Šogad, kā katru gadu, Kuldīgā notiek šis te pagalmu labiekārtošanas konkurss, kā mēs runājam sarunu valodā, un šogad ir pieteikti 6 objekti šajam konkursam. Konkurs žūrī bija sanākus, lai izvērtētu šos objektus, un tātad 4 no viņiem ir daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas pieguļošie objekti, kas ir ārpus vecpilsētas, un 2 objekti ir vecpilsētā. Vairākiem no šiem objektiem paredzētie darbi ir drenāžas veikšanai un seguma sakārtošana teritorijai. Ir arī vecpilsētā apjomīga žogu uzstādīšana un arī vienas pieguļošās teritorijas pie ēkas sakārtošana. Mēs arī šajā gadā skatāmies, ka šie ieguldījumi ir visi attiecināmi un arī izmaksas ir atbilstoši, bet pieprasam papildus būvniecības tehnisko dokumentāciju, kur vēl būs jāprecizē arī. Un šie darbi vēl tiks tā kā precizēti šajā dokumentācijā. Tātad viens pieteikums ir Piltenes ielas 16 daudzdzīvokļu dzīvojamā ēka, kurā viņi grib atjaunot tātad šos te esošos labiekārtojuma elementus, soliņus un smilšu kastes, kas jau bija izbūvēti pirms vairākiem gadiem un ir nolietojušies. Nākošais objekts ir Piltenes ielā 4, kurā viņi vēlas sakārtot taciņas un ēkas drenāžu izveidot. Tad pilsētas objekts ir Kalnielas 14 daudzdzīvokļu ēka, kur paredzēts ir žogu izvietot, koka žogu un koka vārtus. Tad ir tātad pagalma labiekārtošana Jelgavas ielā 38, kur arī ir paredzēts ap ēku izvietot drenāžu un apmalīti. Un ir arī pagalma labiekārtošana Liepājas ielā 25A vecpilsētas teritorijā, kur ir paredzēta segums, zāliens apstādījumi un teritorijas, tāda nelielas teritorijas labiekārtojums.
Un Mucinieki ielā 35 un Liepājas ielā 54 ir paredzēts autostāvvietas izvietojums un esošā piebraucamā ceļa sakārtošana. Šajā gadījumā šis te pieprasītais līdzfinansējums ir sākot no 1800 eiro līdz 8000 eiro. Maksimālais, ko var piešķirt pašvaldība, šajā konkursā ir 7000 eiro līdzfinansējums. Ir arī tādi objekti, kur tas ir aptuveni 20 tā daļa, tikai 20% no tā, kas ir tā kā kopējā izmaksa. Tātad šajā gadā Kuldīgas vecpilsētā arī ir pieejams līdzfinansējums ēku glābšanai, restaurācijai un sakārtošanai, ne tikai pagalmiem. Tas ir otro gadu, jo pagājušajā gadā jau bija pirmo reizi šis finansējums. Un šajā gadā tātad ir vairāk kā 30 pieteikumi, un viņi ir izvērtēti, un ir jau atbildes izsūtītas, un pārsvarā visi ir akceptēti. Un šajā gadījumā ar vairākiem no pretendentiem jau ir noslēgti līgumi, bet vēl ir papildus jāizstrādā tehniskā dokumentācija tādiem apjomīgākiem darbiem. Tātad paredzētie darbi, kas būtu šajā programmā un kas ir iesniegtos šo pieteikumu, ir sākot no iekšlogu nomaiņas, logu nomaiņa, durju restaurācija, ēkas apšuvuma labošana, jumta seguma pārkraušana, līdz pat jau tādiem nesošo konstrukciju stiprināšanas darbiem, kas ir jumta konstrukcijas pastiprināšana, pamatu drenāžas izbūve un pamatu atjaunošana. Šie darbi ir ļoti atšķirīgi un ir nelielāk un ir lielāk darbi, līdz ar to arī finansējums pieprasītais ir sākot no 125 eiro līdz finansējuma logiem līdz maksimālajiem 10 000 eiro nesošajām konstrukcijām jumtiem. Izvērtējot šo situāciju, mēs ļoti priecājamies, ka ir ļoti daudz šie tie objekti pieteikti un ceram arī, ka viņi visi tiks īstenoti, kas nozīmē, ka mums ir nepieciešami arvien vairāk un zinošāki amatnieki un būvnieki un projektētāji. Un tādēļ mēs arī rīkojam tādu papildus lekciju ciklu. Mēs viņu droši vien taisīsim par dažādām šīm te veicamajām darba jomām, jo pagājušā gada konkursa rezultāti rāda to, ka amatniekiem vajadzētu to zināšanām savā starpā apmainīties un šīm būvfirmām. Un tad pirmais tāds notiks 24. aprīlī 12. un vairāk vērsts uz jumta konstrukcijām, skārda detaļām, kārniņiem, dūmeņiem, jo tas arī ir šī te konkursa šā gada tāds visaktuālākā lieta, kā mēs redzam. Un šajā gadā jau tātad glābšanas darbos jau ir veikti divi projekti. Tā ir iekšlogu nomaiņa un tā ir arī Annas baznīcas jumta konstrukcija pastiprināšana. Pārējie vēl tā kā ir dokumentācijas kārtošanas stadijā. Un šie darbi tātad ir jāveic noteikti līdz 30. novembrim, kad ir beigu termiņš. Bet nu, priekšā mums ir vēl visa vasara, tā kā es domāju, ka kad šie te pasūtītāji arī paspēja veikt šos darbus. Izvērtējot to, kāda, piemēram, baznīcas iela izskatīsies šogad, tad baznīcas ielā būs ļoti daudz būvniecības objekti. Un tad mēs, baznīcas tātad 5 jau, vecais rāzums tiek atjaunots, baznīcas 7 ir šajos glābšanas darbos paredzēts atjaunot, tāpat arī baznīcas 6, kas ir uz stūra ar Liepājas ielu. Tātad baznīca 17, kas par citu piešķirto finansējumu tiks atjaunot galvenā fasāde. Tāpat arī baznīca iela 30 cerams, kad uzsāksies šie ēkas glābšanas darbi pēc ugunsgrēka. Baznīca iela 34 arī, kas ir Kūravas ēkas jumta, tātad stāvokļu uzlabošana. Mūsuprāt, tas rāda par to, ka īstenībā ir sākusies tāda liela rosība vecpilsētas ēku glābšanai, sakārtošanai.
Kuldīga ir tā vieta, kur var konstatēt pavasara iestāšanos. Pavasars iestājas tad, kad kuldīgā virs rumbas sāk lekt zivis. Tas dodas uz nārsti vietām un šķērso mūsu brīnišķīgo ventas rumbu. Un viņām ir jāpieliek zināma piepūle, lai viņas tur nonāktu. Un izsenis jau no hercoga laikiem šo procesu izmantoja, lai viegli viņas noķertu tādos īpašos grozos, kurus uzstādīja uz rumbas. Un šogad gatavojoties 11. balu šovam Lido zivis kuldīgā, radās ideja, ka mēs varam cilvēkiem piedāvāt iespēju patrenēties virtuālā zivju ķeršanā. Tas notiek tā, ka jūs ieiesiet mājaslapā kuldīga.lv un tur ir tāda iespēja paspēlēt spēli noķert savas zivis. Tad jūs atversiet spēli, jums ir dots groziņš, kas ir līdzīgs kā hercogu laikos, jūs viņu virzot vai datorā ar peli, varat mēģināt noķert pēc iespējas vairāk zivju un pēc tam arī padalīties ar saviem draugiem, ar saviem lieliskajiem zvejas sasniegumiem. Tas ir tāds tā kā ieskandinājums pavasara balšovam, kurš notiks 25. aprīlī, jau no sākot no agra rīta, kad ir makšķernieku copas tāds pasākums, un plus no pulkstens 11. jau tad būs zivju zupa, dažādas aktivitātes, loka šaušanas un sklandraušu cepšanas un pūķa laišanas. Tā kā mēs ļoti aicinām visu vispirms patrenēties virtuāli un pēc tam atbraukt arī klātienē 25. aprīlī no agra rīta, lustēties un arī pie reizes apskatīties šo brīnišķīgo parādību, kā zivis lec pāri rumbai. Ja kāds tomēr domā, ka viņš neatbrauks līdz kuldīgai, bet tomēr to procesu pēc virtuālās spēles izspēlēšanas grib redzēt arī dzīvajā, kā tas notiek, arī tas ir iespējams, jo mums virs rumba, pie rumbas ir uzstādīta interneta kamera, ieejot kuldīga.lv, izvēloties sadaļu kuldīga online, var atrast sadaļu, kur ir kamera testa režīmā šobrīd vēl virs pie rumbas, un arī tur, apskatoties, var redzēt, kā zivis reāli lec, dara to ļoti aktīvi un visu dienas garumā, tā kā aicina arī izmantot šo iespēju. Un visus laipni aicinām uz pasākumu.